Kā jau es minēju, mēs turpinam to mūsu ceļu vēstulē romiešiem, Pāvila vēstulē romiešiem. Un tā ir tāda bagātīga vēstule, un ar dažādiem pārtraukumiem mēs turpināsim viņai iet cauri vēl kādu ilgāku laiku. Un šodienas tēma ir par mantojumu. Arī tur, kur mēs iesākām to lasījumu, tur Pāvils sāk ar vārdiem, ka jo apsolījums Ābrahamam vai viņa pēcnācējiem saņemt mantojumā pasauli nav dots bauslībā, bet ticības taisnībā. Viņš runā par mantojumu. Es gribu uzdot jums jautājumu, cik daudz no jums ir kādreiz piedalījušies mantojumā, visticamāk saņēmuši. Es pieļauju, ka jūs vēl neviens neesat devuši, jo parasti, ja dod, tad tas ir pēc nāves. Ir, ja? Kā tas gāja? Tā, viss pilnīgi mierīgi un draudzīgi, vai tur tomēr bija kaut kādi, es redzu, tur bija tomēr kaut kādi strīdi, ja? Tā ir, diemžēl. Tā man pieredze arī rāda, kad ir kāds mantojums un tas, kurš novēl, vairs nav dzīvs, viņš nevar pateikt, kā viņš īsti ir gribējis, un tad tie, kas saņem, tie savā starpā tur sāk strīdēties. Un atcerieties, ka vēstule romiešiem arī tiek rakstīta draudzē Romā, kuru sastāv no divām tādām galvenajām grupām. Viena ir tie jūdu kristieši, un tad ir tie pagānu kristieši, grieķu kristieši, kuriem nav šī kultūra iekšā. Un tur viņi strīdās par to, kuram tad pienāks tas mantojums un kādam tam mantojumam būtu jābūt. Jo jūdi bija tie, kuriem bija tas bagātais mantojums, bija šī Tora, bija vecā derība, kuru viņi varēja lasīt, viņiem bija atstātas dažādas lietas no Dieva, noteikts, kā kur ko darīt, un viņiem bija dot gal galā šie apsolījumi, caur viņiem bija nācis Mesija, gaidāmais glābējs. Un tur arī ir tāda veida stīvēšanās, un kuram tad pienāk šis mantojums? Kurš tad ir tas īstais, pareizais mantotājs, tas pēctecis? Un jūdi saka, nē, ka tie ir jūdi, ja, un grieķi saka, nē, mēs arī drīkstam saņemt daļu no tā. Un Pāvils tāpēc turpina rakstīt. Šī tēma caurvījās viss cauri šai vēstulē par to, kad ir šīs spriedzes starp šīm divām grupām. Pāvils skaidro, pēc kādiem principiem šis mantojums tiek dalīts. Un ja mēs ieklausāmies pareizi, tad mēs arī šodien sapratīsim un sadzirdēsim, vai arī mēs esam starp mantiniekiem. Ja Pāvils nesaka vienkārši, ziniet, uzvar tas vai uzvar tas. Pāvils skaidro, pēc kādiem principiem tiek dalīts mantojums. Un vispirms pastīties uz to, kāds tad ir mantojums un ko tad mēs šeit varam redzēt, kas tad ir tajā mantojumā, saprast, ko mēs saņemam. Ja, un šis 13. pants 4. nodaļā, kur Pāvils raksta apsolījums Ābrahamam vai viņa pēcnācējiem saņemt mantojumā pasauli. Saņemt mantojumā pasauli. Tiem, kas ir Ābrahama pēcnācēji, un te ir jautājums, vai mēs arī esam, es ceru, ka mēs svētdienas beigās varēsim skaidrs to arī atbildēt, saņemt mantojumā pasauli. Ko tas nozīmē? Kāds no jums varbūt iedomājas, es būšu oligarhs, man te varēs būt īpašumi, bet par kaut kādu īpašumu ir runa. Kad vecajā derībā tauta izgāja no Ēģiptes zemes, tad Dievs viņam burtiski bija apsolījums nekustamo īpašumu. Apsolītās zemes, kur viņi gāja. Ja, Dievs ir apsolījis īpašumu, mantojumu. Tad 5. nodaļas 2. pantā mēs varam lasīt, ka caur viņu mēs ticībā esam mantojuši ceļu uz žēlastību, kurā mēs stāvam. Mēs esam mantojuši ceļu uz žēlastību, kurā mēs stāvam. Ja, tad mums ir parādīts, kā mēs varam nonākt kādā punktā. Kaut kas, ko mēs varam saņemt jau tagad, Pāvils raksta, kurā mēs jau stāvam. Tad tas mantojums ir pasaule, ir kaut kāds īpašums, un tad mantojums arī ir žēlastība, kurā mēs stāvam, kaut kas, ko mēs iegūstam tagad. Kaut kas, kas mums ir ne tikai kaut kad būs sasniedzams, bet tagad. Un tad 5. nodaļas turpat 2. pantā, un lepojamies par cerību uz dievišķo godību. Tātad cerība ir kaut kas, kas mums vēl nav tagad, dievišķā godība. Tātad kaut kāds mantojums, kas mūs sagaida vēl priekšā.
Un tad es gribu izlasīt, no tādiem uzsveriem izlasīt 5. nodaļas no 1. līdz 5. pantam šos pantus. Un kāpēc arī tāds apakšvirsraksts ir ticība, cerība, mīlestība. Kad Pāvils to rakstīja, jūs esat lasījuši vēstulē korintiešiem, viņš saka, tā nu paliek ticība, cerība, mīlestība, lielākā no šām ir mīlestība. Šīs 3 lietas Pāvilam ir ārkārtīgi svarīgas, un viņš par viņām runā vairāk kārt. Un arī šeit 5. nodaļā mēs lasām, tā nu starp mums, ticībā attaisnotajiem un Dievu, ir iestājies miers caur mūsu kungu Jēzu Kristu. Caur viņu mēs ticībā esam mantojuši ceļu uz šo žēlstību, kurā mēs stāvam, un lepojamies par cerību uz dievišķo godību. Bet ne par to vien mēs lepojamies arī ciešanās, zinādam, ka ciešanas rada izturību. Izturību uzticību Dievam cerību, bet cerība nepamet kaunā. Jo Dieva mīlestība caur svēto garu, kas mums dots, ir ielieta mūsu sirdīs. Ja, un šajos pantos mēs redzam šīs 3 lietas – ticība, cerība, mīlestība, par kurām Pāvils runā. Un šajās 3 lietās, šajās 3 vērtībās tie mantinieki saņem šo mantojumu. Un vispirms ticība. Ticība, kas ir ticība? Jūs zināt, kādu formulējumu es varētu dot? Kas ir ticība? Vēstulē Ebrejiem teiks, tā ir stipra paļaušanās uz to, kas vēl nav redzams. Tad stipra paļaušanās. Mēs varētu teikt, ka ticība ir nevis, ka tu vienkārši stāvi savā vietā un saki, es zinu, bet ticība, lielākā ticība Latvijā, ziniet, kam ir? Zemledus makšķerniekiem. Ja? Ir tāds teiciens, ja zemledus makšķernieki ir uz ledus, drīz būs sals. Ja? Viņiem ir ticība, tāpēc, ka viņi nav tā, viņi vienkārši neskatās un saka, tur ledus veidojās. Viņi spēr soli un kāpj uz ledus. Es nesaku, ka tas mums ir jādara. Ja? Lūdzu, nē, esiet uzmanīgi, īpaši bērni, kas vēl šeit ir. Ja? Bet ticība, tādā veidā ticība ir reāla darbība. Ticība, paļaušanās, stipra paļaušanās uz kaut ko. Ja? Tā ir stipra paļaušanās, tā ir ticība. Tā ir tā, kas mums palīdz rīkoties. Ticība ir tā, kas tev palīdz tikt ārā no gultas. Ticība ir tā, kas tev palīdz, piemēram, darbā. Tā ir paļaušanās, ka priekšnieks maksās algu, tāpēc tu strādā. Ja. Tā ir ticība darbībā. Jā, tā varbūt nav tāda garīga ticība Dievam vai pārdabiskiem, bet tā ir ticība. Tad, kad tu iekāp lidmašīnā, tā ir ticība, ka pilots māk lidot un kad tā vairāk tonu metāla kaste, viņi pacelsies gaisā. Ja. Tā ir ticība. Un mūsu ikdiena ir pilna ar ticību un paļāvību. Kaut vai sabiedriskā transportā, ja iekāp tev ticība, ka šoferis zina, ko viņš dara, ka viņš brauc pareizajā virzienā. Ticība. Ticība, tā ir tā mūsu darbība. Un tāpat laikā, 4. nodaļas 14. pantā, mēs varam lasīt, ka, ja mantinieki ir tie, kas paļaujas uz bauslību, tad ticība nedod neko. Un kas tad ir bauslība šajā gadījumā? Bauslība ir darbu saraksts. Bauslība ir darba saraksts. Tās lietas, kas tev ir jādara. Un te jums iespējams, ka jūs teicat, pagaidi, bet mācītāji, tu tikko teici, ka ticība ir darbība. Ticība izpaužās mūsu ikdienā dažādās jomās, bet šeit ir rakstīts, ka tie, kas paļaujas uz darba sarakstu, tie, kas paļaujas uz bauslību, tiem tā neko nedod. Un šeit Pāvils runā par to, ka ja mūsu garīgajā dzīvē visus, ko mēs paļaujamies, ir mūsu darbi, tad tas mums neko nedod. Ja mēs sagaidām, ka Dievs mūs svētī, tāpēc, ka mēs izdarām pareizi vai labi, vai pieņemam labus lēmumus, tad tas mums neko nedod. Ka kristiešu dzīvē, ticīgā cilvēka dzīvē, ticība izpaužas citādāk. Tā paļaušanās izpaužas citādāk. Un kā tad viņa izpaužas? 5. nodaļas 3. pantā tur teikts, mums ticībā attaisnotajiem. Mums ticībā attaisnotajiem un starp mums un ticībā attaisnotajiem ir iestājies miers caur mūsu kungu Jēzu Kristu. Tas, kā tu saņem mantojumu,
ir nevis, ka tu rīkojies un dari un skrien un nopelni un izpildi visādas pat reliģiskus, varbūt rituālus un paražas un tradīcijas un kaut kādus garīgus vingrinājumus. Ja, un mūsdienās ļoti, es pat neieslīgšu, bet es domāju, ka jūs piekritīsiet, mūsdienās ļoti daudz ir garīguma. Ļoti daudz cilvēku domā par dažādām praksēm, meditācijām, afirmācijām un kas tur vēl bija. Jēzus saka, tas viss nav par to, par ko šeit runa. Viņš saka, mums ticībā attaisnotiem un caur Jēzu Kristu, mūsu kungu Jēzu Kristu. Un mantojumu saņemam tādu, kad mums ir šī paļāvība uz Jēzu Kristu. Atcerieties, tā ir paļāvība. Paļāvība uz Jēzu Kristu. Paļāvība uz Jēzu Kristu ikdienā mēs tik bieži pat par to nemaz varbūt nepiedomājam. Bet es sākšu tādiem vienkāršākajiem piemēriem par lūkšanu. Mēs saprotam, ka lūkšana ar atsevišķiem varbūt tādiem gadījumiem uzreiz neko neizmaina. Varbūt no rīta, varbūt dienas vakarā vai kā tavs ritms iet, bet tu pavadi laiku lūkšanā, tu saproti, ka tu pasaki savu āmen un lietas apkārt jau nav uzreiz mainījušās. Ar atsevišķiem izņēmumiem. Es ticu, ka Dievs ir tā, ka viņš iejaucas uzreiz. Bet lielākoties tu palasi savu bībeli, tu pielūdz Dievu, varbūt pat tu atnāc uz baznīcu svētdienā no rīta, un tu izej ārā un liekas, bet nekas jau nav mainījies. Man joprojām ir tās pašas manas problēmas, man joprojām tas. Bet tas, ko tu esi darījis, tu esi paļāvies uz Dievu. Kādā ziņā? Mums visiem dzīves ir aizņemtas, mums visiem dzīvēs daudz ko ir izdarīt, vienmēr vairāk nekā mēs to spējam. Vai ne? Tā ir? Ar kādam ir te brīvs laiks, ko nezinu, ko darīt. Man jau tā likās. Ir kāds, jā, Māja, tev, protams, Māja, jā. Un mums liekas, man jāskrien, man jādara. Kāpēc, lai es pusstundu, piemēram, dienā veltītu? Iedomājieties, ko es pa pusstundu varu izdarīt? Cik ēpastus es varu uzrakstīt? Jā. Cik lietas es varu tur, sakārtot vēl kaut ko, kur es varu paspēt aizskriet, izdarīt pusstunda. Bet tā ir tā paļāvība, es saku, nē, es šo pusstundu veltu tam, kas ir svarīgs. Ja Dievs ir svarīgs. Un tā ir mana paļāvība, tas ir mans solis ticībā. Es ne tikai runāju par to, ka Dievs mums, bet es paļaujos. Tāpat arī Bībeles lasīšana. Ir tā, ka nav vienmēr tā, ka mums ir tur entās stundas, lai ritīgi studētu un domāt, un pārdomāt un skatītos. Bet ticībā es saku, es veltīšu šo laiku, lai izlasītu. Ticībā, un tāpēc es iedrošinu lasīt pēc Bībeles plāniem. Ja? Tur nav daudz, katru dienu palasīt nedaudz, dažas nodaļas, kur mēs sakam, es tai vietā, lai skrietu un darītu, es gribu, lai manā sirdī, manā dzīvē, man ir investīcija no Dieva. Un es apstājos un daru. Ja. Tas tā, tad garīgā viedokļa. Nākamais kaut kāds praktiskāks solis varētu būt, es maksāju nodokļus. Ja, kas liekas garīgāks. Kāda saistība to? Bet es paļaujos, ka Dievs man svētīs, tad, kad es daru taisnīgi. Tad, kad es nemēģinu šmaukties, tad, kad es nemēģinu izlīst kaut kur. Mums bija saruna ar meitu, mēs braucam transportā, un viņa saka, bet neviens nekad nepārbauda biļeti. Kāpēc tu pērci? Mēs taču dažas pieturas tikai braucam. Man ir iespēja patiesībā viņa arī runāt par ticību. Es saku, Dievs man ir devis finanses, es izmantoju pakalpojumu, pēc taisnības man par šo pakalpojumu ir jāmaksā. Tas nekas, ka neviens neredz, Dievs jau zina. Tas ir mans solis ticībā, tā ir man paļāvība uz Dievu, ka es daru pareizi. Un kad es €50 par to braucienu, ka tas man nepadarīs man nabagāku. Ja. Līdzīgi ar ziedošanu. Kad Dievs ieliek sirdī, Dievs aicina ziedot Dievu darbam, Bībele ir pilna ar to, kur cilvēki pašaizliecīgi un rūpīgi. Mums liekas, tur vēl kāds jau saka 10. tiesa, ko tu vispār iedomājies. Ja? Bet, kad tas ir solis ticībā, kas saka, Dievs, es dodu tavam darbam,
Es dodu tur, kur ir vajadzība, un es paļaujos, ka man ar tiem 90% būs labāka iztikšana nekā ar visiem 100. Ticība. Tā ir mūsu ticība, kur mēs to darām, lai nopelnītu, bet mēs to darām, tāpēc, ka Dievs jau mums ir svētījis un Dievs mums ir devis. Un tāpēc tur ir ticībā mantojuši ceļu uz žēlastību, kurā stāvam. Žēlastību, kurā stāvam. Mēs sev un viens otram atgādinām, ka mēs pastāvam tikai Dieva žēlastībā. Ka Dievs jau visu ir devis. Šeit viņš runā patiesībā par to, ka tad, kad mēs vēl bijām grēcinieki, Dievs nomirst. Un viņš saka, Pāvils saka, zin kā, diez vai kāds vispār savu dzīvību grib atdot. Pat par labiem cilvēkiem. Tas, ko viņš raksta. Pat par labiem cilvēkiem diez vai tā brīvi cilvēki saka, es tev nomiršu tavā vietā. Tu varētu būt labākais cilvēks pasaulē, bet nav tā, ka es nomiršu tavā vietā. Un tad viņš saka, bet par labiem cilvēkiem vēl tas būtu iespējams. Tas vēl būtu ticami, ka kāds savu dzīvību atdod. Un tad viņš saka, bet Jēzus savu dzīvību atdeva, kad mēs vēl bijām grēcinieki. Kad mums nebija neviena laba lieta, ar ko Dievu priekšā lepoties. Un tāpēc mēs sev atgādinām šo žēlastību. Tā arī ir ticība, kad mēs sev un viens otram to atgādinām. Kad esam krituši pie zemes un ienaidnieks saka, ka mums nav cerības. Beidz, tu jau kārtēju reizi grēko, tu ir šito atkal jau, cik var ņemties, taču sen jau Dievs tev ir atmetis ar roku. Un mēs sakam, nevis manu nopelnu dēļ, bet Dieva žēlastību. Nevis manu kļūdu, Dievs par šīm kļūdām, par šiem grēkiem, par šo nespēju jau ir nomiris pie krusta, viņš jau ir samaksājis. Un arī otrādi, kad esam sasnieguši virsotnes un ienaidnieks čukst, tu esi lielisks, tu esi brīnišķīgs, tev viss labi izdodas, tu esi bagāts, tu esi foršs, ej un dari, skrien, super. Tad arī mēs ticībā atbildam, nevis manu nopelnu dēļ, bet Dieva žēlastībā. Ja sevišķi, piemēram, ir pagājis kāds laiks, tu esi apņēmies lasīt Dieva vārdu, pagājis mēnesis, varbūt jau 2, un tev ar tādiem atsevišķiem izņēmumiem principā ir izdevies to darīt, un tu liekas, cik labs kristietis. Labs ritmiņš uzņemts manam Bībeles lasīšanas plānam. Iespējams, gadu laikā izlasīšu, un tev ir tāda laba sajūta. Tas brīdis, kur ienaidnieks saka, tas tāpēc, ka tu lasi Bībeli, tāpēc tu esi labs kristietis. Un tā ir tas brīdis, kur mēs ticībā varam atbildēt, nevis manu nopelnu dēļ, bet Dieva žēlastībā. Tas ir tas, ko nozīmē stāvēt žēlastībā. Un tas ir tas, ko darīja arī Ābrahams, kuru Pāvils šeit uzteica, kuru viņš paslavē. Kad viņam nevarēja būt bērni, viņš ticēja, ka Dievs ir spējīgs dot bērnus. Kad viņš rīkojās 4. nodaļas 17. pantā, mēs lasām tādus ļoti spēcīgus vārdus. Un es ceru, ka tie tevi iedrošina arī šodien. Dievu priekšā, kam viņš ticēja, kas mirušos dara dzīvus un sauc esamībā to, kā vēl nav, it kā tas jau būtu. Mīļie, mēs ticam tādam Dievam, kas mirušos dara dzīvus. Tātad kaut kas ir bijis un ir nomirs. Nezinu, tās varbūt ir kādas attiecības tavā dzīvē, kuras ir salauztas, kuras ir sašķobījušās, kaut kas ir nomirs. Un tad Dievs saka, Dievs dara to dzīvu. Un no otras puses, kad Dievs sauc vārdā to, kas vēl nav. Varbūt tā ir kāda lieta, ko Dievs tev ir ielicis sirdī, kāds apsolījums, pēc kā tu esi gājis, un tev liekas, pats jau gadiem es uz to tiecos, jau gadiem es uz to strādāju. Kā tad īsti ir? Vai tas ir tikai mans sapnis, vai tiešām tas ir no Dieva, un tas nenotiek un nepiepildās, un Dievs sauc to vārdā, kas vēl nav. Ka mēs tādam Dievam ticam, un Ābraham piemērs, Ābraham ticības piemērs, ir, kur viņš demonstrē to, kā tas izskatās. Ja, kad nedaudz interesanti, bet nav tā, ka es gribu daudz par to domāt, bet ka viņš uzticējās Dievam. Ja. Viņam bija 100 gadi jau, viņam nevarēja būt bērni, viņa sievai jau sen bija laiks garām, ja, menopauze bija iestājusies. Bet, lai piepildītos šī Dieva apsolījums, viņam bija jāiet un jānodarbojas ar seksu ar savu sievu. Solis ticībā. Tas, kas vēl nav, bet Dievs to ir apsolījis.
Un viņš paļaujās uz Dievu, ka Dievs to dos, un viņš spēr šo soli ticībā. Redzēt, viņam kaut kas ir jādara. Nav tā, ka viņam nokrīt no gaisa. Un otrs gadījums, kur atkal mirušos ceļ augšā. Tad, kad viņam Dievs beidzot dod šo bērnu, liekas, Dievs ir piepildījis šo apsolījumu. Slava Dievam! Dievs ir devis šo vienu dēlu, lai gan apsolījums bija bērnu paiecinācēji kā smilts jūrmalā. Dievs ir devis šo vienu bērnu, Dievs ir izpildījis šo apsolījumu, tad Dievs saka, ej un upurē viņu. Ej un upurē viņu, un Ābrahams paņem viņu un iet viņu. Un Ābrahams paceļ rokās dunci, lai viņu nokautu, un Dievs saka, nē, stop. Es redzu tavu ticību. Ābrahams ticēja Dievam, ka Dievs sauc vārdā to, kas vēl nav, un atjauno to, kas ir miris. Viņš bija gatavs paklausīt. Viņš bija gatavs, lai gan tas nebija loģiski nevienā no otrā gadījumā. Jā, un Ābrahams pa vidam pieļāva arī daudzas kļūdas. Viņš bija nepacietīgs, viņš gāja un pārgulēja ar savu kalponu, lai pats radītu sev pēcnācēju. Beigās viņš šaubījās un smējās, un tomēr viņš tiek rādīts kā ticības piemērs, jo viņš rīkojās. Tātad ticība ir kaut kas, kas virza mūs šodien. Kaut kas, kas mums dod spēku rīkoties, tā ir mūsu degviela, jeb eļļa mūsu lukturiem. Mateja evaņģēlija 25. nodaļā ir šis stāsts, šī līdzība, kur Jēzus stāsta par 10 jaunavām. Un viņas gaidīja līgavaini. Un 5 no viņām bija gudras, un 5 bija ģeķīgas, muļķis. Un 5 no viņām paņēma papildus eļļu līdzi. Jo bija eļļas lampas, eļļas lukturi, un ja eļļa beidzās, lukturi izdzisa. Un tad, kad bija šī ziņa par to, ka līgavainis nāk, viņas cēlās un sakārtojās, un tās 5, kurām nebija šī eļļa līdzi, viņas saka tām, kurām ir, dodiet mums pietrūkst. Un viņas saka, nē, tad pietrūks gan jums, gan mums, ejiet un pērciet. Un tām, kurām bija, viņu lukturi dega, un tām, kurām nebija, viņām bija jāiet, jāpērk, viņas aizgāja, nopirka, atnāca atpakaļ, durvis jau bija cieta. Un viņas klauvē, un līgavainis saka, es jūs nepazīstu. Es jūs nepazīstu. Es ar jums neiepazinos tajā brīdī, kad es atnācu. Es jūs nepazīstu. Ticība ir tā mūsu eļļa. Ticība ir tā, kur mēs visu laiku nesam līdzi to, ka mūsu lukturi deg. Mūsu lukturi deg. Ticība tā nav vienkārši gaidīšana uzgaidāmajā telpā, kad beidzot tas vilciens atbrauks. Ticība ir tā mūsu eļļa, kur mēs spēram šos ticības soļus ikdienā. Kristiešu dzīvē tas ceļš vispirms tu nāc grēku nožēlā pie Dieva. Arī tas ir ticībā. Tu saproti, ne es pats, bet Dieva žēlstība. Es nāku un nožēloju savus grēkus un uzticu savu dzīvi Dievam. Nākamais solis ticībā ir kristīties un apliecināt šo ticību Dievu un cilvēku priekšā. Tas ir ticībā. Un dažādi citi soļi, kurus mēs veicam, lai mēs iet un staigātu ticībā. Tā ir tā mūsu degviela, tā ir tā mūsu eļļa, kas mums ikdienas ir vajadzīga. Un tad ir jautājums, kam tu šodien vairāk tici? Kā jau es ievadā teicu, mēs visi kaut kam ticam. Mums katram ir ticība, bet kam tu tici? Pēc kādiem principiem tu pieņem lēmumus? Vai tu tici savam bankas kontam vairāk nekā tu tici Dievam? Vai tu tici savam kalendāram vairāk nekā tu tici Dievam? Vai tu tici tam, ko raksta ziņās, vairāk nekā tu tici Dievam? Vai tu tici tam, ko saka tev cilvēki apkārt un ko cilvēki par tevi padomās, vairāk nekā tu tici Dievam? Kas ietekmē tavus lēmumus? Un tad, kad mēs šos lēmumus izdarām paļāvībā uz Dievu, kad mēs iepauzējam kaut kādas lietas, lai klausītu Dievam, sakot Viņam, kad mēs atmetam kādas lietas vai gluži otrādi uzsākam kādas lietas, tā ir mūsu paļāvība. Un tur ir teikts, ka mūsu ticība pagodina Dievu. 4. nodaļas 20. pantā. Viņš nešaubījās neticībā par Dieva apsolījumu, bet stiprinājās ticībā, dodams Dievam godu. Tas, ko Ābrahams izdarīja savu dzīvi, viņš pagodināja Dievu, un viņš pieņēma šos ticības lēmumus savā ikdienā.
Mums reizēm liekas, ka mēs slavējam Dievu tikai šeit ar dziesmām, varbūt ar kādu lūkšanu, varbūt kaut kā, bet mūsu pielūgsme ir mūsu ikdienas lēmumi. Katru reizi, varbūt pat slepenībā, katru reizi, kad tu izvēlies darīt to, kas ir pareizi, vai tu izvēlies nedarīt to, kas ir nepareizi, tu pagodini Dievu, tu pielūdz Dievu, tu slavē Dievu ar savu dzīvi. Ticība, tas ir tas, kas ir mūsu ikdienā. Nākamā lieta ir cerība. Cerība ir tā, kas mums palīdz skatīties uz priekšu un nepadoties. Tā, kas mums palīdz skatīties pāri tam visam bardakam, kas notiek mūsu ikdienā. 4. nodaļas 18. pantā par Ābrahami teica, viņš ticēja cerībai, kad cerības nebija. Vecajā tulkumā teikts, pretī katrai cerībai ticēdams. Kad visi apstākļi tev saka, tas nav iespējams, tas nav vajadzīgs, tu esi muļķis. Kāpēc tu tici tam Dievam, ko tu tur āksties, tu nevari viņu pierādīt? Kāpēc tu dari kaut kādas lietas, kad citi neviens tās nedara? Tāpēc, ka man ir lielā bilde priekšā. Tāpēc, ka man ir cerība par nākotni. Mūsu ticība vairo mūsu cerību, un mūsu cerība iedvesmo mūsu ticību. Tās ir divas savstarpēji ļoti saistītas lietas. Un ja ticība dod mums spēku šodienai, tad cerība mums atgādina labākais vēl tikai priekšā. Labākais vēl tikai priekšā. Vai jūs atceraties stāstu par dakšiņu? Ir kāds, kurš atcerās stāstu par dakšiņu? Neatcerieties, labi, tad es drīkst izstāstīt vēlreiz. Esmu vismaz kāds 3 reizes stāstījis. Un bija saruna ar mācītāju, un viņš stāstīja par kādu sievieti. Un sieviete gatavojās savām bērēm, viņa jau bija gados. Viņa atnāk pie mācītāja ar dakšiņu. Viņa saka, mācītāji, tad, kad jūs mani izvadīsiet, kad es būšu mirusi, es gribu, lai jūs man zārkā ieliekat rokā dakšiņu. Un mācītājs saka, dakšiņu? Tas ir dīvainākais lūgums, ko es jebkad esmu saņēmis. Viņa saka, jā, mācītāji, dakšiņu. Un tas ir tāpēc, ka katru reizi, kad mēs kā draudzi sanācām kopā, mums bija šī ēšana, mums bija dakšiņa, mēs ēdām, mums bija brīnišķīgs laiks kopā sadraudzībā, un mēs ļoti labi pavadījām laiku viens ar otru un kopā ar Dievu. Bet vienmēr bija kāds cilvēks, kurš pacēla gaisā dakšiņu un teica, neizmetiet dakšiņu, labākais vēl tikai priekšā, domājot ar to, ka pēc pamatēdiena būs vēl kūka. Ja. Neizmetiet dakšiņu, labākais vēl ir tikai priekšā, un šī sieviete saka mācītājiem, es gribu, ka tad, kad cilvēki nāk un jums jautā, kāpēc viņai zārkā ir dakšiņa, lai jūs viņiem sakat, labākais vēl ir tikai priekšā. Tas, kur viņa tagad ir, tas ir labāk nekā labākais, kas var būt šeit uz zemes. Labākais vēl ir tikai priekšā. Tā ir tā cerība. Tā ir tā cerība, par kuru runā Bībele. Mums ir teiciens, cerība ir muļķa mierinājums. Ja? Ja tev nav nekas cits, ceri vien. Ja? Mēs lietojam šo sarunu valodu. Bet bibliska cerība nav acu aizmālēšanai vai īslaicīgam mierinājumam. Bibliska cerība nepamet kaunā. Bibliska cerība nepamet kaunā. Un šeit Pāvils raksta 5. nodaļā. Viņš raksta par to, ka mēs pagodinam Dievu. Un viņš saka, ne tikai tajā, tā kā mēs lepojamies ar cerību uz dievišķo godību, bet tikai par to. Viņš saka, mēs nelepojamies tikai par to, ka labākais vēl ir tikai priekšā. Mēs lepojamies arī ar to, ka šī dzīve mūs uz to sagatavo. Viņš saka, ciešanas rada izturību. Izturība rada uzticību Dievam. Un uzticība Dievam dod cerību, kas nepamet kaunā. Redziet, kā ticība un cerība ir saistītas. Ciešanas, grūtības, izaicinājumi, apsmiekls, sāpes, sēras, dažādas citas lietas, ar kurām mēs šajā dzīvē sastopamies. Tās rada izturību, ja mēs ejam ticībā. Ja mēs ejam ticībā uz Dievu, tās mūsu dzīvē rada izturību. Un šī izturība mums arvien vairāk māca paļauties vai uzticēties Dievam. Un kad mēs uzticamies Dievam, tad mums ir šī cerība. Labākais vēl ir tikai priekšā. Un šī cerība nepamet kaunā. Varbūt mēs reizēm kaunāmies par to, kam mēs ticam.
Mēs kaunāmies, ka mēs ticam pēcnāves dzīvei. Mēs kaunamies par to, ka mēs ticam lietām, kuras mēs līdz galam nevaram pierādīt. Mēs kaunamies, ka mēs lūdzam. Mēs kautrējamies runāt par savu ticību. Mums liekas, ka cilvēki par mums smiesies. Mēs kaunamies, ka mēs ticam Dieva apsolījumiem. Mēs kaunamies, ka mēs ticam Dieva vārdam. Bet Pāvils raksta, ka cerība nepamet kaunā. Cerība, kas nāk no Dieva, nepamet kaunā. Kaunā būs tie, kas nebūs cerējuši. Kaunā būs tie, kas nebūs ticējuši. Kaunā bija tās 5 ģeķīgās līgavas, kurām nebija šī eļļa, kuras nāca un klauvēja un kuras neielaid iekšā. Viņas būs kaunā. Un mums nav jāpriecājas un jāsaka, yeah. Loser. Bet tas ir iedrošinājums mums. Mums nav jākaunās. Par evaņģēliju teica, ka tas ir Dieva spēks ikvienam, kas tic. Mums nav jākaunās par cerību. Mūsu cerība no Dieva nav muļķu mierinājums. Tā ir spēks. Un cilvēki teiks, jā, tu pats ar dzīvi netiec galā, tāpēc tev tas Dievs ir vajadzīgs. Un tu saki, jā, tieši tā, es ar savu dzīvi netiek galā un man ir vajadzīga Dieva piedošana, bet starp citu tu arī ar savu dzīvi netiec galā. Un ik viens no mums mēs stāvēsim Dievu priekšā, mums par to dzīvi būs jāatbild. Un mana cerība, mana pārliecība ir, ka es ieiešu Dieva atpūtā, ka es ieiešu apsolītajā zemē. Nevis tāpēc, ka es esmu labāks par tevi, nevis tāpēc, ka es esmu foršāks vai es esmu izdarījis pareizās lietas, tāpēc, ka es pazīstu Jēzu. Es esmu uzticējies viņam, es esmu darījis tās lietas, ko viņš sagaida no manis. Un man ir šī cerība. Lai cik grūti šī dzīve būtu, lai cik sačakarēta šī pasaule nebūtu, mana cerība nepamet mani kaunā. Jums iespējams arī kādreiz ir bijis tā, ka jūs varbūt ejat kādā pārgājienā un liekas, iet pārgājienā, vajag paņemt ūdeni. Un viens paņem, varbūt tu esi bijis tas gudrais, kurš paņem ūdeni līdzi un liekas, priekš kam? Nav jau tas pārgājiens tik garš, tā pudelis laik jānēsā, vai soma jāņem līdzi, vai vēl kaut kas. Ja, un tad tu saproti, ka tas gājiens ir garāks nekā bija, un tu vari paņemt un padzerties to pudeli. Un tad tie, kur par tevi smējās, ka tu tur stibīji to pudeli, un saka, iedos padzerties. Vai varbūt lietus jaku vai vēja jaku, ja tu ej kādā pārgājienā un ir silts, un liekas, priekš kam tev ņemt līdzi? Taču pasies, neviena mākonīša nav, un tu uzkāp kaut kur, varbūt kādā kalnā augstākā vai ilgāku laiku ej un sāk līt, un tev ir. Un tas otrs tur stāv un ir augsts. Vai otrādi, varbūt tu esi bijis tas, kurš nav paņēmis līdzi. Es esmu bijis gan. Bet šeit mēs nerunājam par kaut kādu lietu vai tādām fiziskām slāpēm, kuras, visticamāk, labi, fiziskas slāpes tādā lielā pārgājienā ir ļoti nopietna lieta, bet mēs runājam par tādām mūžības lietām. Un tā ir tā mūsu cerība, kas liek mums paņemt to ūdeni, paņemt to jaku. Paņemt to eļļu, kas liek mums darīt šīs lietas, kas stiprina mūsu ticību, kas iedvesmo mūs paļauties uz Dievu. Un tad visbeidzot mīlestība. Dieva mīlestība ir tā, kas padara visu iespējamu. Jānis raksta, nevis mēs mīlam, jo Dievs mūs pirmais ir mīlējis. Un šeit Pāvils raksta 5. nodaļas 8. pantā. Dievs savu mīlestību mums parāda ar to, ka Kristus par mums nomiris, kad mēs vēl bijām grēcinieki. Cilvēki, kur saka, pierādi man Dievu. Lūk, pierādījums. Dieva mīlestība pret tevi. Viņš atdod savu dēlu, kurš ir paklausīgs Dievam. Arī tad, kad viņš lūdzīja, varbūt kā citādi, bet ne mans prāts, bet tavs, lai notiek. Viņš gāja līdz galam, viņš paklausīja Dievam, viņš piepildīja savu mīlestību uz mums. Un tas ir tas, ko Pāvils šeit raksta. Viņš saka, tavu ticība ir iespējama tikai tāpēc, ka Dievs tevi mīl. Jēzus nenomira par tevi, jo tu esi labs, vai tu visu esi sapratis, vai tu visu esi pareizi izdarījis. Jēzus nomira par tevi, jo viņš tevi mīl.
Un viņš tev mīlēja vēl tad, kad tev vispār nebija nekāda nojausma par Dievu, kad tu neko negribēji zināt par viņu, tad, kad tu gāji prom no viņu. Un viņš saka, cik daudz vairāk tagad, kad tu esi par viņu dzirdējis, kad tu esi viņu pieņēmis, ka tu ar viņu dzīvo. Mīlestība caur Svēto garu, kas mums ir dots. Jo Dieva mīlestība caur Svēto garu, kas mums ir dots, ir ielieta mūsu sirdīs. Tas ir tas, kas mums ir dots. Tas ir tas, ko Dievs mums atklāja un parāda. Un mēs varam to darīt, mēs varam dzīvot, mēs varam ticībā iet cauri šīm lietām, līdzīgi kā Ābrahams pa ceļam kļūdīties un šaubīties un grēkot un mēģināt paši atrisināt lietas un beigās tomēr atkal atnākt atpakaļ pie Dieva un pie atziņas, ka bez Dieva visām citām lietām nav jēga. Un to visu mēs varam darīt, jo Dievs mūs mīl. Dievs mūs mīl. Viņš nepārstāja mūs mīlēt tad, kad mēs aizējam prom no viņa. Viņš nepārstāja mūs mīlēt, kad mēs grēkojam. Viņš nepārstāja mūs mīlēt, kad mēs negribam neko par viņu dzirdēt. Vai tad, kad mums nav laika viņam. Viņš nepārstāja mūs mīlēt. Viņa mīlestība ir nemainīga. Bet tad, kad mēs tuvojamies viņam, mēs varam piedzīvot, kā Svētais gars atkal un atkal mūsos atgādina šo Dieva mīlestību. Un mīlestība, kas ne tikai liek justies labi. Ja. Reizēm tas ir tas, un es jau redzu, reizēm arī vīru sejās, kad es sāku runāt par mīlestību, tad vīri ir tā, un sievas tā. Ja. Bet tā mīlestība, tā ir bibliska mīlestība. Mīlestība, kur gluži kā tā ir tā, kas Jēzum lika iet līdz galam. Mīlestība, kur ir stipra. Mīlestība, kur uzņems atbildību. Mīlestība, kur rūpējās. Mīlestība, kas nepadodās. Mīlestība, kas ir laipna. Palasiet vēstuli Korintiešiem 13. nodaļu, 1. vēstuli Korintiešiem. Tā ir tā dievišķā mīlestība. Tas ir tas, ko Dievs pret tevi parāda. Tas ir tas, kas Dievam ir pret tevi. Tas ir tas, kā Dievs pret tevi izturas, kā viņš pret tevi jūtas, ko viņš par tevi domā. Tā ir mīlestība. Tas ir tas, kāda ir Dieva attieksme pret tevi. Un tad, kad mēs piedzīvojam šo Dieva mīlestību, tad, kad mēs izprotam to, tad, kad mēs aizdomājamies par to, tad mūsu ticība tiek stiprināta. Mēs esam gatavi darīt kādas lietas. Mēs esam gatavi iet un ticēt un paļauties. Pāvils šeit runā. 4. nodaļas 15. pantā viņš teica, bauslība rosina dusmas. Tad, kad mēs ejam bez šīs Dieva mīlestības, tad, kad mēs ejam bez šīs uzticības Dievam, bez šīs cerības par to, ko Dievs dod, ka mēs ejam vienkārši kaut ko sakrāt, kaut ko nopelnīt, kaut ko izdarīt pareizu. Viņš saka, mēs dzīvojam zem bauslības, un bauslība ir tā, kas rosina dusmas. Jo bauslība ir tā, kur parāda to, ka mēs nespējam un kāds sots mums par to ir. Bet šeit 5. nodaļas 9. pantā viņš saka, mēs tiksim caur viņu izglābti no dusmības. Kāpēc es arī paņēmu, kāds varētu teikt, šodien bija tāda gara raksturvieta, gara svētruna. Bet ir ļoti svarīgi, ka mēs ieraugam to, kā Pāvils to raksta, kur 4. nodaļas 15. pantā viņš saka, bauslība rosina dusmas. Ja tu dzīvo savā spēkā, ja tu dzīvo bez Dieva, ja tu netuvojies viņam, vienalga, vai tu esi reliģios vai nē, vai tu esi garīgs vai nē, vai tu esi baznīcā vai nē, ja tu dzīvo bez Dieva, par tavu dzīvi būs dusmas. Par tavu dzīvi būs Dieva bardzība, par tavu dzīvi būs Dieva sots, pelnīts sots. Nevis nekontrolēts dusmas, bet Dieva dusmas, kas ir pār grēku, kas ir pār tiem, kas saceļās par ļaunumu. Tās pašas dusmas, kuras tiesās Putinu un visu ļaunumu šajā pasaulē. Dieva dusmas ir vajadzīgas mums. Dieva dusmas ir labas. Dieva dusmas mums liek paļauties, ka Dievs tiesās šo pasauli. Bet ja tu staigā bez ticības, par tavu dzīvi būs dusmas. Un tāpēc Pāvils raksta, bet mēs tiksim caur viņu izglābti no dusmības, 5. nodaļas 9. pantā. Viss šīs lietas, ko Pāvils raksta, viņš ieliek tādā sandvičā. Viņš saka, bez Dieva pār tevi būs dusmas, bet ar Dievu, caur viņu, mēs tiksim izglābti no šīs dusmas, no šīm dusmām.
Un tas ir tas mantojums, tas ir tas, ko Dievs vēlas mums uzdāvināt. Ticība, kas dod mums spēku mūsu ikdienā, cerība, kas dod mums skatījumu par to, kas vēl priekšā, un Dieva mīlestība, kas izmaina to, kā mēs redzam visas citas lietas. Tas ir tas Dieva dotais mantojums. Un kas saņem mantojumu? Kas parasti saņem mantojumu? Visbiežāk ģimenes locekļi. Bet arī ģimenes locekļi, ja viņi nav bijusi uzticami, viņus svītro no mantojuma. Un tas ir tas, ko Pāvils šeit mēģina pateikt. Viņš saka, jūdi, jā, jūs esat no izredzētās tautas, bet ja jūs neiepazīstat Jēzu Kristu, mantojums ir caur ticību, caur Ābrahama ticību, nevis caur piederību kādai ģimenei vai tautai. Mantojums ir tiem, kuriem ir bijušas attiecības. Mantojums ir tiem, kuri ir sekojuši tajā, kuriem var uzticēties. Un bauslība mums atklāja, ka esam pelnījuši nevis mantojumu, bet sodu, šīs dusmas. Un caur Jēzu mēs ticībā saņemam spēku šodienai, cerību nākotnei un Dieva lielo mīlestību. Un es gribu izlasīt no vēstules romiešiem 8. nodaļas, kur mēs vēl būsim pēc kādiem mēnešiem, bet lai tas mūs iedrošina šajā dienā. Kur Pāvils rakstīja, jūs neesat saņēmuši verdzības garu, lai atkal baidītos, bet esat saņēmuši dēla tiesības un garu, kurā mēs saucam Aba, Tēvs. Un gars pats kopā ar mūsu garu liecina, ka mēs esam Dieva bērni. Bet ja bērni, tad arī mantinieki, Dieva mantinieki un Kristus līdzmantinieki, ja vien līdz ar viņu ciešam, lai līdz ar viņu nāktu godībā. Un tas ir tas mums atstātais mantojums. Un šodien, ja tu zini, ka tu esi ar Dievu, ja tu zini, ka tev ir ticība, lai cik liela un spēcīga tā nebūtu, lai tas tev iedrošina, tu esi Dieva bērns. Lai arī kam tu ej cauri, lai arī kādas būtu tavas ciešanas un izaicinājumi, tu esi Dieva bērns. Lai tas tev iedrošina. Bet ja tu esi šeit un tu neesi pārliecināts, un tu nezini, vai tu esi savu dzīvi uzticējis Dievam, tu nezini, vai tu vari sevi to attiecināt un teikt, lai tas tev kalpo kā pamudinājums paļauties uz Dievu. Lai tas tev kalpo kā pamudinājums nebūt tam, kurš staigā zem dusmām un mēģina pats visu izdarīt, bet nāc un uztic savu dzīvi Dievam. Nožēlo savus grēkus Dievu priekšā. Uzticies un paļaujies uz viņu, apņemies viņam sekot. Apliecini savu ticību kristībā. Nododies viņam. Esi tas, kurš staigā ticībā. Tas ir brīdinājums tev no Dieva, un tā arī ir Dieva žēlastība, ka Dievs tev brīdina. Viņš negrib, lai ik viens pazustu. Viņš negrib, lai kāds aizietu nezinādams, ka viņam ir pieeja saukt Dievu, visu varano radītāju par tēti, Aba. Tas nozīmē tētis, tēvs. Mēs nāksim pēc kāda brīža arī pie vakarēdienu, un pie vakarēdienu nāk tie, kas ir Jēzu Kristu atzinuši par savas dzīves kungu un glābēju. Tie, kas to ir apliecinājuši. Un ka tas var būt laiks, kad mēs nākam tāda pateicībā Dievam, sakam, Dievs, paldies! Paldies, ka tu esi mani pieņēmis kā bērnu. Bet ja tu neesi tajā, ja tu nevari ar tādu pilnu pārliecību teikt, es iedrošinu tevi nenākt un neņemt to, bet tajā vietā pavadīt laiku lūkšanā, kur saka, Dievs, kā lai es tev sakoju? Kas ir tas, kur tu mani vadi? Kas ir tie nākamie soļi, kas man ir jāspēr ticībā? Ko tu gribi, lai es daru? Un tas var būt laiks lūkšanā, ka tu nemāni sevi, nemēģini apčakarēt Dievu, bet ka tu esi atklāts pret viņu un saka, Dievs, es neesmu tā dzīvojis, bet es gribu tā dzīvot, ja tu gribi. Un tas var būt laiks, kur tu atbildi Dievam.